Mēs šajā gadījumā esam par vienu risinājumu, lai Stambulas konvencija nekad neeksistētu Latvijā. Tas ir slikti. Tas ir labi. Kungs, mēs nerunājam par Stambulas konvenciju, mēs runājam par partnerattiecību un mājsaimniecībām. Jā, bet mēs uz dotu momentu, tas ir mūsu motivācija, kā teica Šlesera kungs. Bet mēs uz dotu momentu esam gatavi uz visu Nacionālo apvienību, lai izdodas, tāpēc mēs jums netraucēsim. Un turēsim mīkšķus, lai sanāktu, un aicināsim cilvēkus, lai viņi atbalsta, jo tas ir mūsu kopīga problēma. Kamēr mēs ar jums te runājām par notariālo likumu, mēģinām likt kaut kādus priekšlikumus augsti godātie zaļzemnieki un pārējie kolēģi. Jūs redzējāt pēdējo ziņu? Mums Latvijā parādās telefons pedofīliem. Jā, iedomājiet Delfi. Cilvēkiem, kuriem ir seksuāla attieksme pret bērniem. Zaļzemnieki, kur mēs aizairējam jau. Pateicu, Jūs nerunājat par priekšlikumu. Notariālā aizrāda otru Es par priekšlikumu runāju. Tas ir svarīgi, jo konkrētais punkts ir bruģētais ceļš uz pārējiem risinājumiem. Ja šodien mēs atļausim kaut vienam likumam eksistēt, tātad šīs telefons, kurš ir izveidots uz mēnesi testa varianta, varat iedomāties, testa varianta telefons pedofiliem Latvijā. Viņš te paliks uz ilgu laiku. Tāpēc, kolēģi, ja kādam interesi ienāciet telefons, gribiet nosaukt telefonu skaitu, tā lai visi zina. Jūs redzējat, kāda bilde tur ir ieliktās šī ziņai. Bērnu apakšpīkses, normāli. Normāli zaļzemnieki. Tas ir neadekvāti. Tas ir neatbilstoši. Latvijā telefons atbalsta pedofīliem. Un ilustrācija bērnu apakšpīkses. Kolēģi,